Cēsvainas pils jumta divi spārni atjaunoti jau iepriekš. Šobrīd jumta vidusdaļas rekonstrukciju pagaidu jumtu nomainot pret dakstiņu segumu uzņēmusies pilnsabiedrība A un A būvkompānijas, taču darbu veikšanu, kā skaidro speciālisti, nav vienkārša. Pagaidu jumtu nevar nojaukt, kamēr nav uzlikta konstrukcija īstajam jumtam. Tāpēc tas ir apgrūtinājums, protams, būvniekam, bet mums jau iekšā ir vairākas telpas, kas ir restaurētas, un mēs ļoti uzmanīgi pret viņām izturamies, lai mēs kaut ko nesabojātu. Un tāpēc būvniekam tas ir papildus sloks, un viņš betonē jau pārsegums nenojaucot šo pagaidu jumtu. Ugunskrēka laikā ir bojātas konstrukcijas, tātad starpstāv pārsegums, ja tātad nenoturīgs, metāla nesošās sijas, visas konstrukcijas viņas pēc ugunsgrēka arī nav vairs savu stiprību nevar izturēt. Un tas, to mēs visu ņemam ārā. Aviem tā kā operācija ar skalpeli atgriežam, izņemam tur teikt visu ārā, un tagad mēs to beigsim un sākam jau pakāpeniski pildīt. Kā vērtē būvnieks, darba veikšana tik nozīmīgā kultūrvēsturiskā objektā prasa gan īpašu pieeju darbam, gan nepieļauj to sasteigšanu. Nu, nav iespējams steigties, ja, un to nevar darīt. Gan no drošības viedokļa, gan no tās vēsturiskās vērtības, kas ir pilī. Un patiešām jau bija tā, ka demontāžē jau skatāmies, vai tur no grieztiem kaut kas nekrīt lejā. Gan arī tas, kad viss jādara pa daļām. Kādu gabaliņu izdarīja, atkal nostiprināja un atkal uz priekšu. Jumta rekonstrukcijas darbus plānots pabeigt līdz Latvijas simtgadei. Savukārt jau maijā noslēgsies rekonstrukcijas darbi pils staļļos, kur iecerēts ierīkot ekspozīciju par tās atzimšanu pēc postošā ugunsgrēka. Taču līdz ar lielajiem darbiem, lielākoties pateicoties Daigas Matros iniciatīvai, nepārtraukti tiek īstenot arī mazāki projekti. 2017. Gada nogalē tika pabeigta mūziķa telpas restaurācijas 4. Kārta un šobrīd mēs varam jau redzēt pilnībā restaurētu grieztu plafonu, tā kā viņš izskatījās 1896. Gadā. Pēc restaurātoru vecmeistaru Gunāra un Zinaīdas Grīnfeldu un restaurātoras Līgas Jansonas paveiktā mūziķu telpa atzimis Eņģelis Laimes krekliņā, zilā aristokrātiskā roze un virkne simbolisko tēlu, no kuriem daļa iepriekš nebija pat jaušama. Man gribējās vienu telpu kaut ko novest līdz galam, tā kā tas ir bijis sākotnē. Mēs sākām ar attīrīšanu, ar rispēti, vēlāk ar visu zudušo detaļu rekonstrukciju, restaurāciju un tad mākslinieckās apdaras restaurāciju. Nākošā šīs telpas restaurācijas kārta ir kamīns, kurš jau ir pilnībā sagatavots mākslinieckās apdaras restaurācijai. Kā atklāja Daiga Matroze, ja īstenosies visas ieceres, ir klusa cerība par pilnīgu zāles atdzimšanu tuvāko 5 gadu laikā. Jāpiebilst, ka Cēsvainas pils kopš oktobra uz jumta rekonstrukcijas laiku provizoriski līdz novembrim apmeklētājiem ir slēgta, taču tās apkārtne un parks ir pieejami.